kā pa īstam. Es kādreiz domājuši par domu spēku. Domu spēks vienam. Iedomājies, kā tas ir, jūs varat sākt pēc var domāt kopīgi, kopīgiem mērķiem. Tad novēlu jums visu laiku mainīt, sasniegt savus mērķus, iet tālāk. Un, protams, būs, kad zobratiņi nesatrinās, bet beigās jūs satrīsieties viens ar otru. Jūs nāks klāt vēl daži mazi zobratiņi. Novēlu jums kļūt par ļoti dārgu un ekskluzīvu šveicis pulksteni.